Arī Latvijā pēdējos gados arvien populārāk kļūst tradīcija jauno gadu sagaidīt publiskos pasākumos pilsētas centrā. Vakar nakt visvairāk cilvēki pulcējās 11. novembra Krastmalā Rīgā, pēc pašvaldības aplēsēm apmēram 100 tūkstoši svinētāju. Vairāk tūkstoši rīdznieku un turistu bija arī pasākumā Doma laukumā, bet kuriem netīk pārāk liela burzma, varēja izvēlēties kādu no gresnām ballēm vai tematiskām ballītēm. Un par dažiem no aizvadītās nakts pasākumiem Rīgā turpina Sabīna Bērziņa. Dažādām gaumēm un iespējām. Tā varētu raksturot vecā gada pavadīšanu un jaunā sagaidīšanu Latvijas galvaspilsētā, kuriem tik greznība, bagātīgs svētku galds un dejas izvēlējušies kādu no ballēm, piemēram, mierīgu vakaru Melngalvju nama greznībā. Vakara gaitā dejām gan iesila arī lielāks apmeklētāju loks. Tomēr dažu kilometru attālumā Pienasvētkos Lāčuplēša ielā jaunais gads ieskandināts pilnīgi citās skaņās. Jauno gadu, ko es vēl citu varu vēlēt, lai ir laime, bagātība un pats galvenais, lai ir mīlestība un saticība ģimenē. Taču nemainīgi vislielākie svinētāju pūļi ieradās uz uguņošanas šovu Krastmalā. Lēš, ka tur pulcējās apmēram 100 tūkstoši cilvēku. Daudz vēlējās ar mūsu starpniecību izteikt Latvijai savus jaunā gada vēlējumus. Vajadzēja kaut ko izdomāt, es viņam staļš nevienu reizi. Tas neskaita galva. Čau! Pieņemties prātā, jā. Visu labāko jaunajā gadā esmu no Vācijas. Kā jums šeit patīk? Ļoti jauki, es ļoti bieži esmu Latvijai, jo mana sieva ir no Latvijas. Vienmēr jauno gadu sagaidām šeit. Lai visa Latvija ir mīļa, skaista, lai dzīvo! 100 gadu, vēlreiz 100 gadu, vēlreiz 100 gadu! Lai visiem būtu laimīgs jaunais gads, prieks, laime un veselība. Lai visiem visu labi iet uz ziem jaunajā gadā un lai notiktu ugunsgrēks un viss būtu labi. Laimīgu jauno gadu ir brīnišķīga, Rīga ir brīnišķīga. Sabīna Bērziņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.